Pagaidām ūdens līmenis Jēkabpilī ir zems, taču tas nedaudz paaugstinājies pie Zeļķiem. Iespējams, nedēļas beigās tas varētu atkal pakāpties, Daugavā ieplūstot atkošņu ūdeņiem. Novada pašvaldībā gan norāda, ka pagaidām satraukuma nav. Šobrīd izskatās, ka pavasara plūdi mūs tā kā nepārsteigs vairs, un Daugava ir brīva, un viņa var plūst uz jūru kā vien vēlas, kā saka, bet tas, ka dambis pa vasaru ir jāsataisa, tas arī skaidrs, ja? Jo šobrīd to, ko mēs esam izdarījuši, tas ir nostiprinājuši pašu bīstamāko daļu no iekšmalas, no respektīvi no slapjās puses, esam nostiprinājuši ar betonīta māla pārklājumu un dolomīta kārtu. Ja? Bet viņa tomēr vienalga ir jāieliek būtu šobrīd betonā, lai tieši šī paša bīstamākā vieta turētu arī nākošos iespējamos palus. Apreikināts, ka glābšanas darbi un aizsargvaļņa stiprināšana plūdu laikā izmaksājusi aptuveni 2 miljonus eiro bez PVN. Lai stiprinātu ar betonu 3 km garo valni, būtu vajadzīgi 12 miljonu eiro. Pašvaldībā cer, ka šogad izdosies nostiprināt vismaz pusi, bet tas atkarīgs arī no tā, vai pašvaldība šim uzdevumam saņems finansējumu. Vēl daļa ķibeļu atklāsies tikai vasarā, saka domas priekšsēdētājs. Pašvaldībai līdīs ārā šīs lielāko tiesu visas problēmas, jo mums arī ir ceļi, kur kanalizācijas akas, nu, respektīvi dažādu infrastruktūras šīs akas ir šobrīd 10-15 cm virs asfalta. Jā, uz augšu tas nozīmē, ka visa klātne, viss ir sēdies uz leju, smilts ir aizskalota, un tā tas būs daudz ielas. Jā, tā kā mēs vēl vasara nāks, tad tik sapratīsim riktīgos apmērus. Gandrīz visi jēkabpilieši ir atgriezušies savās mājās, bet nodarītais posts ir liels un vairākiem namiem ir izskaloti pamati un sabojāti grīdu segumi. Arī šie remontdarbi būs iespējami tikai vasarā.